Tagad jūs varat pagatavot visizsmalcinātākos ēdienus ar jauno Šefomātika Pro ēdienu pagatavošanas ierīci 10.1. Tikai nospiežot vienu pogu, Šefomātika Pro pārvēršas rīsu pagatavošanas ierīcē, sautēšanas traukā, vokpanā, tvaicētājā, cepeškrāsnī, grillā, katlā lēnai vai ilgai gatavošanai, fondī traukā vai pannā ēdienu uzsildīšanai. Šefomātika Pro ir kā 10 dažādas ēdienu pagatavošanas ierīces vienā. Turklāt izmaksā daudz mazāk un neaizņem daudz vietas. Ja jums pietrūks laika gatavošanai vai arī jūs nezināt, ko vai kā gatavot, jums ir nepieciešams Šefomātika Pro, lai darbotos virtuvē ar prieku. Tagad tik viens var gatavot gardus, veselīgus un ekonomiskus ēdienus. Šefomātika Pro noslēpuma pamatā ir īpašā tehnoloģija, kas ļauj ierīcei gatavot garšīgas maltītes gandrīz bez jūsu palīdzības. Tas ir gluži kā jūsu privātais šefpavārs. Šefomātika Pro nosaka katras ēdienas sastāvdaļas svaru, mitruma daudzumu un pēc tam attiecīgi pielāgo gatavošanas temperatūru un ilgumu, lai iegūtu lieliski pagatavot ēdienu katru reizi. Vairs nekādu neskaitāmu katlu un pannu beršanas. Vienkārši izņemiet iekšējo trauku ar nepielīpošo pārklājumu un ielieciet trauku mazgājumā mašīnā. Pasūtiet Šefomātika Pro 5 vai 3 litru pagatavošanas ierīci, tas vēl nav viss. Zvanot un pasūtot tūlīt, jūs saņemsiet arī piederumu komplektu, kurā ietilps paliknis tvaicēšanai, lāpstiņa, kausiņš, mērkrūze, kā arī Šefomātika Pro recepšu ieteikumi. Tas viss bez papildus maksas. Šefomātika Pro būs lielisks palīgs jūsu virtuvē. Dāvanā jūs saņemsiet arī ērto lāpstiņas un kausiņa turētāju. Jūs iztērētu vairākus simtus latu, lai iegādātos visas tās ierīces, kuru funkcijas veids apbrīnojamais Šefomātika Pro. Tikai nospiežot vienu pogu, Šefomātika Pro pārvēršas rīsu pagatavošanas ierīcē, sautēšanas traukā, vokpannā, tvaicētājā, cepeškrāsnī, grillā, katlā, fondī traukā vai pannā ēdienu uzsildīšanai. 10 ierīces vienā. Pasūtiet savu Šefomātika Pro jau tūlīt!